veikalā meklēja pārdevēju. Kas tad ir iepriekšējo notika? Viņai tā teikt bija neformālas attiecības ar Artūru. Kādēļ tu to izdarīji? Kas tev bija prātā? Kādēļ? Es nevaru un negribu palikt viena. Es tevi nepamatīšu. Jūs meklējat pārdevēju? Jā. Es darētu. Jūs gribat strādāt šeit? Jā. Caur Baltkrievijas-Latvijas robežu pārvadīs kontrabandu? Kur to rāvi? Tā ir pārbaudīta informācija. Tam vajadzētu pievērst uzmanību. Kravas automašīnā, kas veda ātri bojājošos produktus no Baltkrievijas uz Latviju. Telefonu iedod! Atklāts īpaši pneimatiski aprīkotas slēpnis, kurā muitnieki atrada 768 kg hašiša. Aptuvenā narkotika vērtība melnajā tirgū 12 miljoni eiro. Ar ko Bela ir labāka par mani? Nu ne ar ko! Es vienkārši gribēju saprast, vai es vēl spēju mīlēt. Spēju? Nespēju. Vēl viens ir rāds, mūsu saknes, lai paklusē. Slieksnis ir tāds, kam nenāc šai pusē. Tev viss tīrs? Neviens vēl nenoklausās? Jā, sieva man vien nenoklausās. Šī iedzēja, tu viss puri. Jā, Valter, vajadzīgi to palīdzību. Nu, kas iestāsti? Nu, tu tev ziņās dzirdēji? Jā? Tad tas esi tu? Tas neveiksmīgs, jā? Kurš zaudēja entos miljonus? Jā. Nu, cik, tu dod. Es nezināju, ka tu proti riskēt. A, kāds notika? Bija strikta vienošanās, ka krabas nepārbaudīs. Nu, tā manta, nu, saproti, nu, tā prets, kas ātri bojājās, tā bija leduskapī, bet ja maitas ņēma, saproti. Tu esi dzīvējis vēsturē? Jā. Varbūt kaut ko var darīt. Varbūt, teiksim tā, muitākās uzrādīs nepareizu preču daudzumu. Tu taču tur viss pazīsti. Jā. Būs jāiegruši piķis. Man reiz bija tāda situācija. Džeks, latvietis no Somijas, grūda koks uz Latviju. Muita noliktavā sajūtas preces, skrabas respektīvi. Un pēc tam sabirām soda maisos. Viss ar galiem. Jā, un viss. Jā. Un piķi nevajadzēja. Tev vajadzēs. Jā, es saprotu. Jā. Kas cits atliek? Būs jāsņem pēdējais no krākasītes. Es jau visu savu naudu esmu ieguldījis būvniecībā. Zini. Vēlns, es nezinu, kam pirmam zvanīja. Tam prokuroram vai tam džekam no drošības departamenta. Es vispār nespēju, kā tu dzīvo, vecī? Nu, tev ir trīs limoni plusā, pēc tam viens mīnusā, pēc tam viens plusā, trīs mīnusā. Nu, kā tu var dzīvot? Tu piķi vari savākt? Ko? Piķi tu vari savākt? Jā, jā, jā. Ej, un savāc ir limonu. Es pa to laiku noorganizēšu tikšanos. Viss nevajag, neko nesaka. Tā ir slikta dzīve. Lūkas aizmiga. Es tevi gaidu guļamistabā. Varu negaidīt, man ir darīšanas. Ko? Rīt būšu atpakaļ. Kādas darīšanas? Ej! Un nevaicā! Ej!
Haidī, nu? Nu, tu pati nevar neko izdarīt! Paspēlējies ar tam rotaļlietiņam, ko es tev nopirku. Kas man? Man viss jādara! Hello? Prokurora kungs? Labvakar! Ko oficiāli? Nu, kas ir? Nu, es sapratu. Jā, darbs ir beidzies, viss kārtībā piezīme pieņem. Kā, klausies, Pauliņ, tā. Tā kurpīties un ejam pastaigāties. Nu, kas ir? Ārā skaista nakts. Nu, jā? Jā, labi, viss. Pēc tā visu tu atļaujies man aiztikt. Jā, un es taču tev jau visu paskaidroju. Paskaidroju? To nav iespējams paskaidrot. Ieva, nu, es taču... Ar labu. Ej, mazā, es esmu iekšā taisa vaļā durvis. O, jau vaļā. Man ceru, ka viss cits arī ir. Vaļā. Tas ir tev. Labāk es nebiju. Es ļoti, ļoti ilgojos pēc tevis. Redzot, kāds tev nodev. Tas nevar būt. Apsolīju, ka uzzinās.
Tu saproti, kā bija, viņi nosvērta tavu kravu, saproti, kaut kas nav riktīgi. Jā. Apakšā izurba un uz urbi atklāja hašiša pēdus. Ai, maņš. Un tā tālāk, pats saproti. Ko lai dar? Ko viņi teica? Vajadzēs vēl gan miljonu. Jā? Nu, man baigo atlaidiet, nu kā, no 12-2, ļoti normāli. Jā. Nu, jā. Nu? Ejam uz dīķi. Jā? Ar ko? Nu, ko kas ir? Nu, pa veselību jārūpējas. Ieņurkos augstā ūdenī būs forši. Ejam. Labi. Klausies, es te katru sestdienu braucu uz to pirti. Nu, kaut ko jau nomazgāt var, kaut kāds grēkus. Nu, jau. Klausies, man jau tie grēki nav lieli. 1-2 miljoni šur tur. Ejam, es tev gaidu ārā, ejam. Labi. Es tūlīt nāk. Ejam. Labi. Ieņur, es tūlīt. Tu sev rīmā. Ejam. Es tev gaidu. Jā, tūlīt. Pamodies? Jā. Man jāskrien uz mājām, Valters var atbraukt. Pie kā bērns? Pie auklis. Nostučīs? Nē, es viņu esmu izskolojis. Kam šis dzīvoklis? Auklē. Cik viņai gadu? Maita! Kas tev tajā galvā notiek? Tev tikai vecenis prātā? Es tikai pajautāju. Tagad paklausies man uzmanīgi. Ja tu bez tās savas muļķas sievas satiksies vēl ar kādu, tad visai mūsu mīlestībai pienāks gals, tāpat arī tiks slēgti visi tavi kredīti. Kamēr es tevi uzturu, tu neganīsies apkārt. Es tikai drošības pēc pajautāju, ja tas ko Ilis uzzinās, viņš taču man nāpraks palēt. Tu pats esi ko Ilis. Nerunā manā klātbūtnē. Neko sliktu par Valteru. Labi, būšu mīļš. Kad mēs tiekamies? Es nezinu, es tev piezvanīšu. Taksi. Pateicos. Buču. Kafija, pamodīsies. Aizturēšanā jau dod tikai tēji. Kā Oskaram veselība? Operācijas notiek, bet viņš komā joprojām. Ai, ka jūs sabojājāt savu dzīves. Nu, Lorenz, kā dzīvosim tālāk? Kādā ziņā? Nu, vistiešākajā. Ko te aiz tam durvīm gāja divi ceļi? Viens ir atpakaļ arestā, dzert tēju, jeb kā jūs tur sakat, čefīrot, jā. Otrs ceļš ir atpakaļ brīvībā, kur meitenes kazino, tejas kazino. Nē. O, kāpēc? Es laikam neesmu pietiekam azartisks. Citiem vārdiem sakot, esi tāds racionāls, skaidri domājošs. Nu, var teikt tā. Un tad atgriezīsimies pie diviem ceļiem, ko te ir iesniegums tiesnesim ar visiem motīviem, lai aizturētu tevi uz mēnesi. Ja taisnību sakot, visticamāk līdz lūgera lietas izskatīšanas beigām. Es viņu nenogalināju. Kurš tad? Arī es teisim nevainīgu neko darīt.
Te būs jau pirmā reize. Bet tevis ir atrasts nelegāls ierocis, tā kā tas arī ir arguments. Tiesnesis man lūgumu apmierinās. Bet mēs varam vienoties. Par ko? Tā banda, kuras viens no līderiem tu esi. Nu, tai bandai dieniņas ir skaitītas. Es tev šī papīra vietā varu piedāvāt ceļazīmi uz mierīgu dzīvi. Ai, es nesūdzos. Es dzīvoju pietiekam mierīgu dzīvi. Stukaču es nekļūšu. Tas nav priekš man. Atsakies? Protams. Kāpēc? Tāpēc, ka es gribu dzīvot ilgi un laimīgi. Tu gribi sapūtēt cietumā, ko tu gribi? Kaut kā nav garšīgi tajus kafiju. Es labāk izvēlos čefīru. Ja? Tu dabūsi vismaz 10 gadus. Paparabanu, cik es dabūšu? Ja 10, tad 10. Es cienīšu tiesas spriedumu. Bet par āzi es nekad nekļūšu. Jūs zināt, kāpēc āzi smird? Nē. Tāpēc, ka tā, ka viņš šurā, viņš noliec galvu un uzlaiž bišķiņu savas bārdas. Un es tā nedarīšu. Es stulstu esi. Un uz kazino es arī neeju. Tāpēc sauciet konvoju, lai bēd uz kameru. Zini, kā darīsim? Darīsim tā. Es tev atbrīvoju. Tāpēc, ka tu esi ļoti azartisks cilvēks. Un tu vēl kritīsi manā priekšā ceļos. Var iet? Tagad? Tagad. Tagad. Tad visu labu. Uz redzēšanos. Ko? Mūsu prokurorēs šodien draiskas noskaņojums. Kāds zināja, ka man atbrīvos? Kūpers lika tev savākt. Viņš tagad tur visu kontrolē. Skaidrs. Kur braucam? Miezert kaut kur reāli, labu, garšīgu kafiju. Zinu vienu vietu. Sveic. Labs darbs, kas padarīts. Tiešām labi. Paldies, virs prokurori. Rekordi lieli. Narkotika krava. Tiešām labi. Viss par to tagad runā. Nu, kaut kā izdevās īstajā brīdī iegūt vajadzīgo informāciju. Jā. Es tieši tagad pārbaudu šoferu sarunu izdruku. Mēģinu saprast, kam pieder tā krava. Nevajag. Pietiekami daudz esi pastrādājusi. Taču šo lietu es pārņemies. Turpini ievākt informāciju un dod visu, kas tev ir. Bet varbūt... Dod. Kas piegādāja informāciju?
aģentūra. Viņiem jauns aģents. Aģenta lieta arī. Kam? Dod. Saprot, ka šī aģenta lieta ir ļoti jāsargā. Jā, es saprotu gan. Dod viņam visu, ko viņš prasa. Nu, es jau atbrīvoju Lorenzu, tas ir Erlandu Lavrinoviču. Protams, aģentūras prasības ir jāpilda. Normas robežās. Tu esi pelnījis prēmiju. Paldies. Klausies, vecīti. Davai, atslāpsti. Nu, kurš varēja zināt, ka tur ir kravu uz 12 ļamiem? Kādam konkrēts papados brīn. Jā, interesanti, kas tie ir? Ko prokurori saka? Es nezinu. Viņa grib šodien tikties. Lorenzu palaida? Palaida. Nu, vismaz tik daudz. Klausies, tu tikai Lorenzam neko nesaki. Viņš nesapratīs. Ko nesapratīs? Nu, to, ka es sastrādājos ar prokuroru. Nu, jā. Viņš to nesapratīs. Es pats jau jūtos kā pēdējais sūds. Kādam 12 limonus nocirtām. 12! Te nemīs. Viņi izpirks. Nu jā, bet Artur tāds piķis. Kas to var zināt? Varbūt ir kaut kādi nopietni lielie dūži, baņģugas. Sanāks vēl skaidroties. Neviens neko neuzzinās. Hallo! Tu dzirdi? Varēs pēc tam lasīt. Es tev ielikšu līdz... Ko? Es tev ielikšu līdz somā. Tu varēs pēc tam izlasīt. Nometnē labi paēd. Malacīts. Lorenz nezvanīja? Skaidrs. Droši vien te jau būs kaut ko izstāstījis. Nu, paļu bomu. Man te viss ir skaidrs. Lorenz nav ar mani apmierināts, vai ne? Vajadzēs aizbraukt pie viņa, pabazarēt. Ko tu tur bazarēsi? Vēl sūdīgāk visu izdarīs. A ko man stāvēt malā kasīt olas? Tu nesatraucies. Mēs normāli viņu pabazarēsim. Un Taisonu arī aizvedīšu uz mežu, uzsēdināšu skudru pūžņu. Kam tev tas Taisons ir vajadzīgs? Nu, katram ir jāatbild par saviem vārdiem, un Taisons nav izņēmums. Bet labi, paļā to Taisonu tagad. Kā tev ar Bellu? Arī kaut kāds gemarojas? Tā nē, nu viss kārtībā nav nekāda problēma. Slimnīcā bija kāja salauza. Es jau domāju, ka tur kaut kāds hipiš jums. Tā nē, viss kārtībā. Nu, labi. Braukšu pie prokurors. Varbūt paaugstinām iedos. Jā, iedosim. Davai, brauc prātīgi un bez sūdiem. Jā. Nostrādājos. Kopš kura laika tad sēdēšana pirtī ir darbs, ko? Manuprāt, ka tur atpūšas, ne? Es neatpūšos, es strādāju. Kur tu biji? Ko es? Jā, kur tu vazējies, ka vīri no mājas? Es nekur nevazājos. Tu man pa muļķi uzskaļ? Kāpēc lietas sargs slāpšie? Nezinu. No? Kur tu biji? Dušā? Domā. Kāpēc slapši? Es nekur neesmu gājis. Viņš pats izgāja ārā pastaigāties, ja? Es nezinu. Emma?
es tevi sienā iemūrēšu. Saknes lai pakla.